Nespēju tam noticēt, bet es braukšu uz Dubaju. Man liekas, pats grūtākais ir sakravāties priekš ceļojuma, jo mēs dosimies prom uz ilgu laiku, un šobrīd biļetes ir tikai vienā virzienā. Bet jā, jums noteikti radās jautājums, kāpēc tieši Dubaja un kāpēc tagad Covid laikā. To es jums atbildēšu pēc tam. Bet tagad man jāpabeidz kravāties un jāiet gulēt, jo rīt ir 7:00 lidojums. Jācenšās pagulēt tās 3 stundas. Tiekamies rīt. O, tik augsts ir šorīt. Labrīt. Sajūtas nav tās labākās gulēt tās 3 stundiņas. Kopumā mēs braucam 5 cilvēki. Kādu no tiem jūs noteikti būsiet redzējuši iepriekšējos video. Tagad mēs brauksim pakaļ Robertam ar Luīzi un dosimies uz lidostu. Guys, tietād. Oh, what's up? What? Hello. Going. Yeah. Mēs netiekam uz Dubaju. Mēs laimīgi devāmies uz lidostu. Viss bija sagatavots, izprintēti Covid testi, viss apdrošināšanas. Bet pie robežu kontroles sākās sarežģījumi. Tātad uz šo lidojumu nepalaida 17 cilvēkus, taiskaitā mūs. Es neieslīgšu pārāk sīkās detaļās, bet mēs pēc tam devāmies prom. Atlikušo dienu skaidrojāmies ar apdrošinātājiem. Sazvanījām lidostu līdz brīdim, kad mūs pazvanīja no Air Baltica un pateica, ka ir noticis pārpratums un mūsu lidojumu pārceļ uz svētdienu pēc 4 dienām. Tā joprojām apjukuši, mēs piekritām šim lidojumam, bet ir viens liels bet. Mums 100% negarantē, ka mēs nonāksim mūsu galamērķī. Bet mēs izdomājam, ka mēs riskēsim anyways, jo mums tur vajag nonākt. Nu ko cerēsim, ka viss izies, un tad jau tiekamies svētdien. You're... Fred, tu biji toreiz smukāks aģērbies. Tieši tāpat. Tā nebija tas krekls. Nebija krekls. Luīze, jā. Nu pusceļā esam. Viss ir. Let's fucking go! Hello! Zero degrees. And I wish you a pleasant flight. Thank you for attention. Esam veiksmīgi nonākuši Ukrainas lidostā. Tagad mēs sameklēsim kaut kur aiziet paēst. I'm on vacation. I'm going working. I'm gonna go work. Mēs strādājam. Mēs neesam atpūtā. Mēs braucam strādāt. Mēs esam pasūtījuši ēst. Rokstīs ēdīsim pizzu. 40 gramu. 4. Kristaps paņēma 600 gramu pizzu. Ah, oh, jā! Yeah. Viņi ir 600 gramu? Mēģin. What are those? What are those? Tik labi sajūti, bet... Es nešaubos. Tāds pārdomas, pa 16 tonu tranzītu. Kāds tev sajūti pa ceļojumu? Aigribas nošauties. Nu ko, pāsts ir. Tagad jāatrod kaut kāds spotiņš, kur nomesties pastrādāt. Mutaizer vlogger. Tu mutaizer. Mutaizer. Jā, fun fact, mums šeit jābūt ir 16 stundas šajā lidostā. Lidostas tagad ir tik ļoti tukšas un klusas, tā kā, kad nav nekādas iekāpšanas un tā, tad te viss ir pilnībā kluss. Tik ļoti nepierast priekš lidostas vispār liekas. Karoči pienācis vakars, saule jau riet, mēs tagad aiziesim te uz ēstuvīti, restūzīti, paēst vakariņas skaistā saulrietā. Esmu vlogeris. Es esmu vlogeris, jā, profesionāls. Atrod kaut ko labu. Fuck yeah. Tas esi labs. Nevajag tālu meklēt. Ko 16 stundas ir tev nodarījuši tistā? Esam soli tuvāk Dubajai, vēl neesam gluži tur. 16 stundas pieveicām Ukrainas lidostā. Un tagad mūs palaida uz lidmašīnu. Tagad kāps.
Iesim iekšā. Nu, bļē, es būšu laimīgs tie, te, ka mēs zemi nobučosim tur. Jop, vēl, jop, vēl, jop. Vēl būtu visādi pigoti. Kas tur bija? Nokavējāt? Veiksmīgi esam tikuši ārā no lidostas, iekšā Dubajā. Mēs šodien sāksim vērienīgi, apskatīsim pasaules augstāko ēku, Burj Khalifu. Tagad mēs ejam iekšā Dubai Mall. Es tieši šobrīd skatos uz Burj Khalifu, un viņi ir fucking milzīgi, insane. Mēs iet prom, sākās strūklakšovs. Tātad pēc kādas pusstundas mums izdevās atrast, kur piekļūt pie tās ēkas. Viņi ir drausmīgi milzīgi. Es tik ilgi gaidīju šo brīdi, kad es varēšu viņu apskatīt dzīvē. Ak, Dievs, tas ir tik insane. Es esmu reāli bez vārdiem. Tikko no centra atbraucām uz mūsu dzīvokli un cenšamies saprast, kur mums tagad ir jāiet. Bet šī vieta ir tik insane. Viens labs. Nočakarējāmies, lai... Nočakarējāmies, lai atrastu šo te viesnīcu, bet beigās mums sanāca. Un tagad iesim skatīties, kāds ir mūsu numuriņš. Davai. Skats wow. Nu jā. Viņš ir dzīvoklis, un viņi sēž stūrītī. Slādē savas ierītes vienkārši. Savas tupeles slādē. Slādē, tu sēž piesvīdušiem sieriņiem tieši visu dienu pēc 20 tūkstoši soļiem. This shit blessing. Elv, atrādīs, kāds mums te dzīvoklīts ir. Tā, sveiki YouTube. Un tā, pa Zolīto. Superīgi atšilojumā zonī. Un tāda maza virtuvīte, jā? Nora, mēs tik maza. Pats galvenais drēbes, kur ir izmazgāt. Visas četras maikas paņem tās līdzi. What the fuck? Means what the fuck? Buļa prosta caurums mājās. Prosta caurums. Nu tā, tā skatiņa. Okay. Tāda skatiņa. Super. Var gan atpūsties, gan nodoties mīles priekē. Mēnes es tev biju smuka. Robītis darbiņā. Thank you. Tā būtiet uz balkonu. Pats labākais, man liekas. Jā. Tur mums ir marīna. Jā, lielais tas ciematiņš. Neesam vēl vakar te sagaidījuši. Domāju, ka vakar te ir maģiska visām gaismām. Viņš viņa atvilks melp. Tu jau skatīsimies, ko vakars mums dos. Tikko pabeidz filmēt šo te dzīvokli un mums bija ideja šo te video aizsūtīt īpašniekiem un Roberts Safčai šo te dzīvokli. Ja viņiem būs interese, viņi varētu mūs pasaukt uz vēl kādu citu viņu īpašumu. Un vai nu mēs par maksu vai par barteru varētu piedāvāt viņiem safilmēt un safčēt viņu īpašumu. Tagad visi iegāja savās ilgi gaidītajās
dušās. Tagad mēs atpūtīsimies, aiziesim paēst. Jā, vispār šodien ļoti daudz kas ir noticis, bet es nespēju visu ievlogot. Viss šis te ir pārāk overwhelming. Vēl bišķi smadzenēm šis te viss ir jāsaprot, jāpārprocesē. Tad jau būs nedaudz lielāka skaidrība no tā, ko mēs šeit daram un kas šeit notiek. Labs ir, es dodos dušā un tiekamies pēc mirkļa. Kas te notiek? Iesim. Tā iesim uzēs tā ārā. Piektā stāv. Laikam maska jāuzvēl. Piektā rotu, jā. But actually, tik skaisti ir tagad. What? Kāpēc neesmu? Kaču izvēlējāmies baigi tā lēstuvi. Te ir mūsu viesnīca sieji. Un te ir restorāns. Esam beidzot sataisījušies, izlīduši no mājām. Te ir amazing, te ir dzīvība. Te visur cilvēki kustās, visi Airbnb ir gaismās. Tā kā rīktīgi amazing. Mēs baudam pagaidām šo visu. Jā, kad mēs šitā te čilosim ko? Viss, tikai sāk. Skatiņa, nu jā, pasties skatiņa, majestics. Tā, kur mēs vispār esam atnākuši, mēs uz bīčiņu atnācām. Bet ir tik silts, var vienkārši maiciņā staigāties pa nakti. Nav augsti un nav karsti, ir ideāli. Jā. Ir ideāli. Man arī atnāk. Oh! To rajonu, kurā šobrīd mēs dzīvojam, sauc par Marinu. Vienkārši paskatieties, kā tas viss izskatās kopā. Prosti pelikaļiedne. Amazing. Nav ko teikt, nu. Nu, tad es nerunāšu arī, nu. Nav ko teikt. Man nav ko teikt. Esam izstaigājuši, var teikt, divus lielākos rajonus. Un iesim atpūsties šodien, tik gara diena bijusi. Šodien labu nakti, baudam dzīvi un trenējamies.